Pirmais iespiestais teksts latviešu valodā, diemžēl, ir gājis bojā. 1525. Gadā no Lībekas uz Rīgu tika sūtīts grāmatas sūtījums ar dažādām luterāņu grāmatām, un to vidū bija arī iespiests teksts latviešu, igauņu un leisvācu valodā. Sūtījumu pārtvēra Lībekā un visticamāk iznīcināja. Lai simbolizētu šo iznīcināšanu, mēs izstādē esam izvēlējušies pelnus, lai parādītu, ka grāmatas var ļoti viegli iet bojā.